cik burkānu man ir kabatā. Viens man, viens sarkangalvītei un četri burkāni parlamentam. Tātad seši. Un pareizās atbildes ir četras. Un pirmais laimīgais, kas iegūst divus ielūgumus uz izrādes Sarkangalvīte un Vilks, ir... Un otrs laimīgais ir... Nu ko, apsveicu. Teātris ar jums sazināsies, bet es gaidu jūs ciemos. Atā!